Laižam saķert rudeni uz ērgļiem. Plānot ceļojumu, protams, var ļoti dažādi. Bet es tev iesaku partizānu metodi. Staigā pa vietām, kas ir ārpus ceļvežiem. Nesteidzoties iepazīsti vietējo kolorītu. Protams, cenot cilvēku privātu īpašumu. Var arī, protams, mierīgo. Atvērt mājaslapu, atrast sev interesējušos objektus, sastādīt maršrutu un doties ekspedīcijā. Meklē un atrodi pašas interesantākās un aizraujošākās vietas fantastiskām bildēm. Bet varbūt tu gribi, lai visu tev pasniedz uz paplātes. Tad tev noteikti patiks audiogids. Interesanti stāsti un fakti par ērgļiem. Tu galvenais izlem un nevelc garumā. Drīz būs atkal ziema un tad jau citi piedāvājumi. Mare, tiekamies ērgļos.